mana pirmā diena mežā, cik man bija šausmīgi bailes. Viņi jau bija pieraduši. Viņi jau zināja, vai tas ir, ja tur lūza zariņš, vai tur kas bija. Viņi jau to zināja, bet es vienās bailēs trīcēju. Tur zvērs skrien, zari lūst. Es domāju, nu jau nāk, nu jau mums ir. Tad man viņi tur apmācīja. Varbūt teikt, neteikt. Šaut. Tur man bija jāsola. Jāapsola, kā tik par kā zaudātu. Nu, tāds tam apmēram līdzīgs, jo tomēr es esmu sieviete un nekādas atšķirības tam nebija, jo es biju līdzīga tagad viņiem. Man bija jābūt ne jau zem parakta kāda. Nu, kāds paraksts varēja būt, uz kāds rakstīsim un kur te labāsim tu zvērastu. Nu, taču. Man bija savu draugu priekšā jāapsolās, kad es nenodošu viņus un kad es pildīšu to tās pavēles, kas man tiks uzticētas, kas man būs jādara, kā savādāk. Es to esmu pie pratināšanas noliegusi, ka man bija ierocis, man bija brauniņš. Bet es jau tagad atzīstos. Tas taču savādāk nevarēja būt. Ja mums kāda sadursme, vai mums kaut kas, vai ne, tad tu ar ko? Ar rungu vai ar kulaku vai bēc projām pavisam? Kas tur ir? Tas taču bija mans ceļš. Vai dzīvāmi vai mirsti? Mans vakara darbs, kas man bija, tās man bija katlis, ugunskurs. Man bija jāapgādā ēst. Tie viņi gāja malā pēc produktiem, aizkurināju ugunu un taisīju ēdamu. Ilgi mēs uz vietas neturējāmies. Mēs pāris dienas lielākā tiesa, mēs dzīvojām teltīs, ja kas. Putra uz ugunskura un katli pa pleciem un telts pa muguru un projām atkal. Bija tādi gadījumi, kad izgāja malā, mums jau bija Birzgales pagastā, saka, ar Taurkalnu valē bija. Mums jau to cilvēku bija daudzi, kur mēs kaut ko. Tie jau, ja kaut ko zināja, tad jau vienalga viņi, kaut viņi jau mežā nezināja, kurā vietā mēs esam, kurā vietā. Bet vismaz viņi zināmā norunātā vietā jau viņi, ja jau pāris dienas jau netika būts un kaut kas jau viņiem bija pamanāms un dzirdāms, tad jau zināmā vietā atkal viņi nolika kaut kādu tur zīmi un ziņu kaut kādu. Mums jau nebija tāds mērķis, lai ietu zakt vai tur laupīt vai tur cilvēkus, kā saka, vai tur mums vadons stūra Kārlis, viņš teica, ejiet, kur iedavi, tikai klusu, lai mums nepamana, lai neliek saprast, ka mēs tādi esam. Un tāpēc arī mēs vasarā mēs pielasījām ogas. Mēs pielasījām cilvēkiem sēnis, mēs piešāvām gaļu. Gaismai austot, jau mēs esam aplenkti un auzās, lai uz iekšā māte ar meitu dzīvoja tāda grašiņa. Vasaras laikā mēs būtu aizbēguši, jo mēs jau bijām tālu. Mēs jau bijām diezgan tālu, mēs jau kāds 100 metru bijām no mājas. Un vasarā mēs būtu noteikti aizbēguši. Kā nebūtu maskēdamies, mēs būtu noslēpušies kaut kur vienalkam. Mēs nevarējām dabūt logu vaļā, logas bija iesalas. Atanī brīdī jau saimniece laida viņus iekšā, kad mēs to logu sitām vaļā. Un līdz ar to troksni jau viņi lielāko uzmanību pievērsa tam durvīm, nekā apsargādām to māju, cik mēs viņi jau varēja mums tūlīt aizšaut, kā mēs par to logu lecām laukā. Nu, un tā mums tūlītās tās
vīrs pa tādu gabaliņu nokrita pirmais. Un tad man rokā un rokā man celšauta kauls lausts. Es jau viņu nevaru izstiept taisnāk, man viņš ir tāda līkai. Un tā man atveda atpakaļ. Tā, es jau vēl tādu krietnu gabalu biju, jau paskrējusi vēl, viņi, ka viņi man skrēja pakaļ. Viņi jau noteikti negribēja mani nošaut. Viņi gribēja, jā, viņiem dzīves bija vaizīga taču vairāk. Nu, tā kā veda atpakaļ, tad es tā es par savām asinīm gāju. Tad, kad es redzēju, ka vīrs gulēja zemē. Bet, ziniet, es nekā neapjēdzu momentā. Un tā ir visvieglākā, laikam, cilvēkam nāve, jo nejūt sāpes. Tad jau nāca tā apstrāde, parastā. Pogas izgrieza un uz maču spraudes izņēma un biksēm gumijas izrāva un zeķturiem āķas un viss tā, tas tā aptīrītā cilvēciņa pataisīja tādu. Līdz pirmai pratināšanai es gulēju vieninieku kamerā, 19. Kamerā vieninieku, tas bija līdz pirmajai pratināšanai. Divas nedēļas bija. Mati man bija savēlušies, un galva man bija pilna rutīm. Roka man bija ģipsī ieliktā, bet man viņa sāka strutot. Es jutu, kad šitā, ka es to roku ar otru štapā cēlu uz augšu. Es jutu, ka man kaut kas silts tek. Pa pirkstiem uzlēju, ir līdz beidzot tāds plankums sūcās sācis sūkties cauri tur, no tur rētu. Tad man ģipsi noņēma un ielika šinā. Un tad pārsiešana taisīja, gandrīz var teikt, katru dienu. Pirmais rīts, kāds man bija, ka es pamodos. Tad es skatījos gaismā uz to aizrestoto logu un es raudāju. Un es nemitīgi raudāju, nedrīkstēju galva būt apsekta, jo dežurants pastāvīgi pa to atstiņas paskatījās un vienmēr ar atslēgam paklapēja. Nu tā, tās divas nedēļas ēst jau atnesa kaut ko tur, bet grūtāk jau bija, ka tā savām vajadzībām tā iešana, kur tad to vienu roku tur tā tur. Trauks jau stāvēja tādī stūrī, bet tur kriminālās strādāja, apkopējas tās jau ienesa un iznesa. Nu un, a kāda tā ēšana? Vai... Ka paskatījies tanī traukā, tanī bļodiņā, ka pretī skatījās zivs, galva ar visām acīm un ar tam zarnām vēl svaigas tās zivs. Pirmajā pratināšanā, ka mani izsauca uz pratināšanu, man palīdzēja apģērbties šitā kriminālās, bija meitenes. Nu labi, labas meitenes bija tādas. Jaunas tādas līdzietīgas, tādas, no, viņas man pa stirniņu iesauca. Palīdzēja man apģērties, ko es ar to vienu roku kaklā pakārtu roku. Nu, to lakatu man uzsēja, tās drēbes man palīdzēja uzvilkt, bet ko tad tā tam zeķēm, tam biksēm vai dara? Nu, tās krīt nost, tās biks, kā nebūtu tur sasēja kādā mezglā, bet cik tad tu, ai. Eju ar vienu roku, pavelku vienu zeķi, pavelku otru. Kāds tur tas izskats? Man tas gluži vienalga, bet kā tu izskaties? Mētels viss man bija, mētels ziemas, tas viss man bija šitā notecējis. No tās glabāt,
nu, tās klamātos, kad iedeva, tas bija sapelējis, būs pratināšanas. Kamera bija nullīte cietumā, pagrama telpās, nullīte, tā viņa saucās nullīte. Tad tur tā pa divi, pa trīs bija lāviņa, nu man bija atļauts gulēt, citiem jau bija jāsēž. Tad man meitenes iznesa to podu, izskaloja un ielēja tīru ūdeni un izmazgāja man drēbes, tās asiņainās lupatas. Un tad tur paklājā pakšā un tad viņas, drusku cik jau nu viņas tur izšu, nu kādas jau viņas bija tādas atkal tu velkot mugurā. Nu, ko es varu, mans izmeklētājs bija tāds migla. Bet viņām jau arī to denčiku bija arī palīgi. Nenogurstoši, apbrīnojumi. Tiešām gan. Ne jau par velti viņiem ziedus un pasniedza krievu laikos šitiem te brismoņiem. Nāca viens, tas beidz, nāca otrs. Vai to arī ticētu cilvēks tas, kas to nav redzējis, kas to nav piedzīvojis un kas to nezina, tas var izlikt tos tā kluži vienkārši, nu, ko tev tur pajautāja, ko tu atbildēji, ko tu gribēji, to tu pastāstīji, ko nē, tu stāvēji klus. Nē, tas tā nebija. Tas tā nebija. Tas tā nebija. Tu biji ar kā nevērtīgs kaut kāds, kurš varēja ar tevi darīt, kas patika, kā patika un kā ar tevi gribēja izrīkoties. Spīdzināja, man nebija ar viegli. Izsita, tāpat. Vai, man jau karsts sāk palikt, kas atceros. Pa naktīm jau vairāk tā pratināšana tika. Šitie kliedzieni, šitās bļaušanas, kā vīrieši bļāva, kā vīrieši kliedza. Mēs varējām dzirdēt, ka ar vilkšus velk pa to koridoru daudz reizes, ka kaut ko velk, nu noteikti cilvēku velk. Ja viņš ir sasists līdz nesamaņā, ja viņš nespēr savām kājām iet. Karagandas apgabals, visi riņķi apkārt tikai bija vienās šaktās un vienos lāgeros. Šaktas bija darba vietas lāgerniekiem. Un pilsēta, ko cēla mūsu cietumnieki jauno. Protams, ka tur arī strādāja noteikti brīvie, bet lielākā tiesa visa ir mūsu cietumnieku celta. Un tā arī ar šitiem, nu, māla šitiem, nu, pikiem, tā mēs arī tās barakas paši taisījām. Paši saviem spēkiem būvēja, paši lipināja un kā bezdelīga ligzdu viņa. Tā arī mēs ar šitiem māliem lipinājām tās barakas. Un lielas barakas. Es strādāju akmens laustuvēs. Tas bija pašā zonā. Mums bija tāds uzkalns, kur mēs akmiņus lauzām. Ziemā mēs, ko mēs ziemā varējām padarīt, vietām bija līdz pusmetram sasalums lielajā salā. Citu vietu bija mazāk sasalums, tad mēs kaut ko varējām pastrādāt. Bet ja mēs nekā neizpildījām, nekāda plāna, tad mums nosēdināja uz šitā strafnoma, uz soda. Tad ko tad mēs saņēmām? Tad mēs saņēmām 400 gramu maizes tikai pa dienu. Un tad mēs saņēmām pusdienā to kāpostu zupu no zaļajām lapām.
jauniem mēs plēsām akmeņus, vecākās tantes atkal atnestuvēm nesa laukā, tālāk, lai var piebraukt no turienes. Jā, un tad mums brīdināja solis pa kreisi, solis pa labi, šausimies brīdinājumu. Pa priekšu brauca pajūks, tie bija bez konvoja. Uz ceļa nolika maizes kukulīti, un tad mums apveda apkārt, lai mēs to maizi nepaņemtu. Atceros, vārdu tikai nezinu, bet atceros vienu meiteni, viņa bija pēc tautietes vāciete, jauna meitene. Tā kā, kur viņa iedomājās, tur viņa mums veda. Bet viņa negribēja brist tur tanī peļķē iekšā, bet viņa tā sāniski bišķi čut padevās. Un viņu ar suņiem tik ilgi notrenkāja līdz nemaņai, līdz pilnīgai nemaņai, ka mums vajadzēja uz rokām viņu aiznest līdz darba vietai. Tā mums, kur mums bija tas darbs, viņa nebija spējīga vairs pati paiet. Jo ar suņiem viņu tā nodzenāja tie suņi. Kost nekoda plēst, neplēsa, bet nodzenāja. Nu, viņa nebija spējīga vairs paiet. Viņa jau bija tik tāli, jau tas bija par brīdinājumu visiem. Es savu jaunību nesu redzējusi. Mana jaunība, kā saka, aizgāja mežagaitās. Mana jaunība aizgāja lāgerī. Un tā.